Šis video ir paredzēts tev, ja tu ikdienā nedzer pietiekami daudz ūdens. Tad, kad tu esi nolēmis uzsākt ūdens dzeršanu, tad sākumā ir jāsaprot, ka nav uzreiz jāsasteidz. Ir jāieklausās savā ķermenī un jādara tā, lai nierēm nav pārslodze. Kā mēs to darām? Tātad pirmais, mēs nesākam uzreiz dzert 2 litrus nākamajā dienā, bet mēs sākam pamazām. Tātad, ja tu esi pieredzis ikdienā dzert puslitru, tad tu rītu sāc, teiksim, ar 1 glāzi dienas laikā izdzert puslitru un 1 glāzi vairāk. 3 dienas vēro sevi, skaties, kā tu jūties. Ja neveidojas tūskas, tad pēc 3 dienām ir iespējams palielināt vēl par glāzi. Un tā ik pa 3 dienām mēs paceļam šo ūdens daudzumu pamazām un vērojam. Ja sāk veidoties tūskas, maisiņi zem acīm, tad mēs savukārt samazinam šo ūdens daudzumu un dzeram tik, cik mūsu nierēm ir komfortabli. Kā parasti iesaka dzert ūdenī tādiem gados cilvēkiem un cilvēkiem, kuriem ir niera problēmas. Tātad mēs izdzeram lēnām, siltu ūdeni, un tad mēs skatāmies, vai mēs ejam uz tualeti. Ja mēs ejam uz tualeti, atstājam savu šķīdrumu, izšķurājamies, tad viss ir kārtībā, mēs varam dzert nākamo glāzi. Lēnām, pamazām, maziem malciņiem, jo tikai tā ūdens uzsūcās. Ja mēs dzeram uzreiz glāzi uzreiz, tad ūdens arī sliktāk uzsūcās. Tāpēc daram to lēnām, pamazām. Ja, tas ir pats galvenais noteikums. Un vērojam, vai mēs ejam uz tualeti. Aizejam uz tualeti, tātad varam dzert nākamo glāzi. Tieši tik vienkārši, nekas mega sarežģīts. Vēl tiem, kuriem ir nieras pārslodzē, es iesaku pievienot nieru atbalstam lucernu, jeb alfa-alfa. Šīs augsts palīdzēs atbalstīs nieru filtrācijā. Kas notiek ar nierēm, ja jūs ilgstoši nedzerat ūdeni? Pirmkārt, jau atceraties, ka 80% ķermenī ir tieši ūdenī šķīstošie toksīni. Tikai 20% ir tauko šķīstošie toksīni. Tas nozīmē, ja jūs nedzerat ūdeni, tad šie 80% ūdenī šķīstošie toksīni paliek jūsu ķermenī. Ūdens palīdz veicināt žults atteci, kas nozīmē, ka tas tomēr ietekmē arī to, vai tiek izvadīti tauko šķīstošie toksīni. Var veidoties aizcietējumi, tātad intoksikācija, tie saucās par detoksifikācijas procesa traucējumiem. Ja jūs ilgstoši nedzerat ūdeni, tas ir tāpat kā ar muskuļiem. Ja mēs neejam uz sporta zāli, mūsu muskuļi atrofējas un tur viņu nav vienkārši. Un tas pats ir ar nierēm. Ja mēs ilgstoši nedzeram ūdeni, nelietojam ūdeni, tad šīs nieres, ja tā varētu teikt, izžūst, paliek kā tādas sažuvušas plūmes. Un tad nākotnē, protams, var būt šī dialīze un dažādas nieru problēmas. Tāpēc, lai līdz tam mēs nenonāktu, ir ļoti svarīgi tomēr trenēt nieres, lai viņas var pildīt savu detoksifikācijas darbiņu, procesu. Un ūdens ir pamatā vienmēr un visur. Un atcerieties, jūs sastāvat 70% no ūdens. Tad, kad mēs kļūstam vecāki, mēs izžūstam. Jo vecāki kļūstam, jo vairāk ūdens mēs esam pazaudējuši savā ķermenī. Lai tev izdodas ar ūdens dzeršanu, atceries pirmajā reizē nepārforsē, sāc lēnām, pamazām, harmoniski ar savu ķermeni.